Viena no jaunākajām Līvānu tradīcijām ir uzņēmēju gada tirgi. Pilsētas svētkos savu ražoto preci piedāvāja ne tikai novada, bet arī citu Latvijas reģionu uzņēmēji. Arī tādi, kuri strādā nepilnu gadu un piedāvā inovatīvu produkciju – biohumusu. Šajā gadā mēs pirmo sezonu izmēģinām savus spēkus, piedalīties šajā tirdziņā. Restīvi, mums tas mēģis jūtās vairāk iepazīstināt cilvēks ar konkrēti ar mūsu produkciju. Mēs arī kopā sadarbojamies ar Tukuma kolēģiem, kas mums arī pārstāv mūsu citās izstādēs. Šis ir otrais tirgus pilsētas svētkos un tiešām necerēta liela atsaucība ap 100 dažādu tirgotāju. Šeit piedāvā savu produkciju, mājražojumus, rokdarbus, visdažādākos. Un, nu, ir redzams arī, ka iedzīvotājiem tas patīk. Sie Līvāna ekogrupa valdes loceklis Gatis Pastars uzskata, ka pilsētā ir potenciāls attīstīties. Tāpēc arī šeit dzimtajā pilsētā izveidojuši savu uzņēmumu. Tā ir vide, tā ir pilsēta, jo tad, kad es devos prom no Līvāniem, Līvāna bija tā diezgan panīkusa pilsēta. Šeit pat reiz pēc gadiem ir ļoti patīkami atgriezties, var redzēt, kā tas pilsēta ir attīstījusies un augusi. Šajā gada tirgu varēja iegādāties dažādākās preces – vilnas zeķis, koka darinājumus un arī ēdamas lietas. Pirmais gada tirgus Līvānos notika pērnajos Ziemassvētkos, kurās piedalījās 30 dalībnieki. Ideja nāca no pašiem uzņēmējiem būtībā, jo Līvānos jau gadu kā darbojas uzņēmēja padome, kur ir tāds kā no organizācija, lai veidot labāku dialogu starp uzņēmējiem un pašvaldību. Līvānos gada tirgus ir nepieciešams. Tā uzskata gan iedzīvotāji, gan uzņēmēji.